Daugavpils pašvaldība, atbalstot jaunos uzņēmējus, kopš 2014. gada rīko grantu konkursu Impuls. Interesantāko projektu autori var saņemt atbalstu līdz 7000 eiro savas biznesa idejas īstenošanai. 5 gadu laikā jau ir īstenoti 42 projekti. Pilsētā radītas 75 jaunas darba vietas. Kopējais grantu apjoms pārsniedzis 250 000 eiro un Daugavpilī parādījās dažādi jauni produkti un pakalpojumi. Šogad Impuls uzvarētāju radošajai un uzņēmīgajai saimai piebiedroja vēl 11 projekti. Apbalvošana notika 4. decembrī videokonferences režīmā. Domas priekšsēdētājs Igors Prilatovs, sveicot granta ieguvējus, uzsvēra, ka ar katru gadu uzņēmēja interese par programmu pieaug. Šogad saņemta 37 pieteikumi, kas ir rekordliels skaitlis. Pašvaldība, izvērtējot pretendentus, ar prieku secina, ka Daugavpilī ir daudz radošu, izdomus un iniciatīvas bagātu cilvēku, kuru idejas spēja padarīt pilsētas iedzīvotāju dzīvi labāku un interesantāku. Viņa novēlējumiem veiksmīgi realizēt projektus par spīti visiem izaicinājumiem, ar ko šajos laikos diemžēl jāsaskaras daudziem uzņēmējiem, pievienojās arī priekšsēdētāja vietniece Līvija Jankovska. Ir patiesas prieks par to, ka ir gan jaunās tehnoloģijas, par to, ka ir gan jauni pakalpojumi, par to, ka ir jaunu preču ražošana. Un, protams, tieši daugavpilieši un Latvijas iedzīvotāji un droši vien, ka arī visas pasaules iedzīvotāji būs ieguvēji no tā, ka Daugavpils pašvaldība šo jūsu iniciatīvu atbalstīja. Un es jums vēlu izdošanos, vēlreiz sveicam no visas sirds. Jūs tiešām esat ļoti iniciatīvas bagāti cilvēki. Šī gada uzvarētāji piedāvā turisma veselības aprūpas būvniecības uzkopšanas un programmēšanas pakalpojumus, kā arī plāno darboties ēdināšanas jomā izgatavot adītus izstrādājumus, viedā apgaismojuma produktus un pat inovatīvos veselības diagnostikas aparātus. Mūsu kompānija veido platformu, kura ir domāta bērniem, kuriem ir trauksme, atmiņas traucējumi, koncentrēšanas grūtības. Un tādu bērnu ir apmēram 10%, un mēs veidojam platformu, kura palīdzēs viņiem attīstīt pašregulācijas spējas, tādēļ uzlabot viņu atmiņu, uzlabot pašregulāciju un spējas pretoties stresainām situācijām. Mūsu projekts ir diezgan sarežģīts un prasa daudz ieguldījumus gan elektronikas attīstībai, gan programmatūras attīstībai, tāpēc mums priekšē ir garš ceļš. Un paldies vēlreiz, ka palīdzēt un atbalstiet mūsu projektu. Maksimālais granta apjoms vienam projektam šogad ir 7000 eiro. Impuls 2020 pieškirto grantu kopējais apjoms gandrīz 60 000 eiro. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.